Visi trīs Baltijas valstu prezidenti tiekoties ar ASV viceprezidentu Pensa kungu, mēs pārunājam, protams, vienu pamatlietu - drošības situācija reģionā un kādā veidā reaģēt uz drošības situācijas izmaiņām reģionā, kas nozīmē daudz stiprāka sadarbība ar ASV. Tie bija pamat jautājumi. Un, protams, manuprāt, kas ir būtiski uzsvērt, ko es arī uzsvēru tikšanās laikā, ka Latvija un Baltijas valstis ir gatavas ne tikai saņemt palīdzību no ASV, bet arī gatavas dot palīdzību ASV un citiem NATO partneriem cīņā pret terorismu dažādās pasaules vietās, lai tādējādi arī mēs dotu savu ieguldījumu kopējā lietā. Viceprezidents Pence gan tikšanās laikā ar Baltijas valstu prezidentiem, gan arī pašā konferencē vēlreiz apliecināja to, ka ASV bija, ir un būs stabils NATO partneris, kas nekavējoties iedarbinās 5. pantu, lai sniegtu atbalstu jebkurai, tai skaitā jebkurai Baltijas valstī, ja notiek kāda militāra agresija pret kādu no NATO dalībvalstīm. Tā kā es domāju, ka tas ir kārtējs apliecinājums tam, ka ASV ir gatava pildīt visas savas saistības, ko viņas ir uzņēmusies NATO ietvaros.